Esiet sveicināti, skatītāji! Šodien stāstu sērijā Veselība tuplanā turpināsim runāt par vīriešu veselību. Un šodien mans uzdevums ir veikt check-upu, un budžets tam ir paredzēts apmēram 300 eiro. Check-ups nozīmē veikt tehnisko apskati. Nu, gluži tad, ja es būtu mašīna. Nu, vīrietis jau patiesībā arī ir tāds labs auto. Dosimies iekšā! Stāstu sēriju Veselība tūplānā iedvesmo Veselības centrs 4. Labdien! Atzīstos. Esmu vienojies pats ar sevi būt mazliet egoistam un veikt check-upu. Droši tad. Ko tas no manis prasīs? Tad sāksim ar izmeklējumiem. Liene Martinsone Bērskalne, interniste, vada veselības profilaktiskās pārbaudes jeb veselības check-up programmas. Konsultē Veselības centrs 4 filiālē Anti-Aging institūtu un grupas uzņēmumā Capital Clinic Rīga. Es kā ik viens vai daudz no vīriešiem dažkārt domāju, ka nu, mums ir tikai divas problēmas. Vai nu sirds vai prostata. Ja nav sirds, tad ir prostata, ja nav prostata, tad ir sirds. Bet cik svarīgi veikt šo check-up un ko tajā var atklāt? Čeka programma tā ir vispārējā veselības pārbaude, veic viņu ārsti internisti vai ģimenes ārsti. Un tās ir programmas, kurās attiecīgi mēs apskatāmies pilnīgi visu šī konkrētā pacienta vai klienta veselību. Un mēs parasti sākam ar to, ka cilvēks atnāk pie ārsta, mēs izrunājamies. Un tajās sarunās izkristalizējas tās lietas, kas tad būs tās aktuālās. Protams, ka tajā check-up programmā parādās klasiskās pārbaudes lietas, un pie klasiskajām es parasti pieskaitu tādas lietas kā asins analīzes, ietverot vairāk vai mazāk konkrētas specifiskas lietas. Es pieskaitu arī sonogrāfiju vēdera dobumam. Mēs tur varam apskatīties visus iekšējos orgānus, novērtēt, saprast, vai piemēram tajā pašā žultspūslī vai nierēs nav kādi akmeņi, kas pēc tam var radīt kādas akūtas trauksmainas situācijas. Vēl pie tādām klasiskām lietām paskatāmies arī specifisku sonogrāfiju, dupleks sonogrāfiju, galvas un kakla asins vadiem, jo tur neatkarīgi no dzimuma, bet pieaugot ar vecumu, sāk parādīties ateroskleroze, kas bieži ir tāda interesanta atradne, un tad ir jāvērtē tas, vai nav kāda akūta riskantāka situācija. Man kā plānotājiem, kuram ir savs budžetiņš, ar cik man būtu jārēķinās, lai es veiktu vismaz nu, tā teikt, pirmo līmeni check-upam savam? Tāds klasisks check-ups, kas ietver ārsta internista šo konsultāciju, plānu sastādīšanu un tos izmeklējumus, aptuveni maksā 300 eiro. Tur ir redzama manā tā karte, kurā virzienā, ja man ir nepieciešams, būtu jāiet tālāk. Tieši tā, tur ir klasiskie izmeklējumi, no kuriem mēs varam arī spriest par kopējo veselības stāvokli. Un, protams, tad sākas, ja tur kaut kas atklājās tāds pietiekami akūts vai tāds, kas ir risināms, ja, tad tur tās izmaksas palielinās, un tas jau ir ļoti individuāli atkarīgs, ja, tālāk attiecīgi, kādas problēmas ir atklājušās, ja, un kas būtu jādara. Tad, kad ārsts, internists vai ģimenes ārsts veicis man šo check-upu un man ir šis slēdziens, es to paņemu pats tālāk, skatos kartē, kur man jāiet vai par to man nav jādomā šeit. Klīnikās mūsu filiālēs ir tā, ka ar to nodarbojas vai nu klientu menedžers, vai nu māsiņa. Konkrēta māsiņa, kas tiek piesaistīta pacientam, un viņa ir tas cilvēks, kas tālāk kontaktē ar pacientu, saplāno viņa vietā pilnīgi visu, un pacientam atliek tikai apstiprināt vai noraidīt vai samainīt tos konkrētos laikus atkarībā no tā, vai ikdienā tie laiki ir brīvi vai aizņemti. Un ierasties. Un ierasties, protams. Esmu dzirdējis, ka vīrietim jābūt drošam, ka viņam ar kājām un vēnām visi kārtībā. Jā, tieši tā. Jo lielākoties kungi uzskata, ka vēnu problēmas kājās tas ir sieviešu padarīšana. Jā, pēc sastopamības, vispār slimības sastopamības, tas vairāk ir sieviešu problēma, bet arī vīriešiem mēdz problēmas būt. Patrīcija Ivanova, asinsvadu ķirurģe, fleboloģe. Konsultē Veselības centrs 4 filiālēs Baltijas vēnu klīnika, Juglas klīnika, Anti-Aging institūtu. Kungi pie mums nonāk tad, ka viņi jau sūdzās pa kaut ko. Sūdzās, kad ir tādas izteiktas jau sūdzības, kas faktiski vēnu
mazspējā, teiksim, kad ir problēmas ar vēnām, ir tādas diezgan jau nozīmīgas sūdzības. Tās parasti ir tūska vai jau ir ādas izmaiņas uz kājām. Un tad tādas mazas lietas, kā tur pieņemsim, kā saka, vārnu kājiņas, mazas nesmukas uz vēnas uz kājām, to nemaz kungi nav pamanījuši parasti. Līdz ar to tajās sākuma stadijās faktiski vēnas kungi neievēro, daudzreiz arī neievēro, ja ir paplašināti lieli varikozu mazgas kā vīnogu ķekari. Tāpēc būtu svarīgi vēnu problēmu diagnosticēt jau, teiksim, pēc iespējas agrīnāk un viņu likvidēt. Jo arī ārstēšana mūsdienās ir ļoti iespējama visāda ārstēšanas veidi. Ja? Vēnām vēnu operācijas ir ļoti mazinvazīvas palikušas un faktiski jo ātrāk to problēmu atrisina, jo labāk. Kā vēl saslimšana ar kāju vēnām var ietekmēt cits faktors? Ja ir mazspēja kāju vēnu sistēmā, arī citās, tieksim, tā ķermeņa basēnos, venozos basēnos var būt mazspēja. Pieņemsim, arī vajadzētu pārbaudīties tad pie proktologa pa hemoroīdu saslimšanu. Hemoroidiālā saslimšanā hemoroīdos mūsdienās ir iespējams ļoti mazinvazīvas šīs metodes, un jo ātrāk pacients faktiski nonāk ārsta redzes laukā, jo vieglāk šo saslimšanu ir ārstē. Roberts Feders, kardiologs, internists, ehokardiogrāfijas speciālists, izveidojis dr. Federa Vācijas Latvijas kardioloģijas privātpraksi Rīgā, Baznīcas ielā 18. Roberts, vai tā ir taisnība, vai tas tomēr nav tā, ka Latvijā vīrieši biežāk sirgst ar sirdskaitēm? Es domāju, ka tas vidējais, vidējais statistiski tomēr ir līdzīgi sievietes un vīrieši. Ir būtībā, līdz šim mēs vienmēr esam runājuši, kad vīrieši ir tie kūtrākie gājēji pie ārsta. Paldies Dievam, tas mainās un sāk vīrieši vairāk pievērst savai veselībai uzmanību, un tas ir ļoti labi. Būtībā daudz runājam šobrīd par preventīvo medicīnu, un ikdienā, vienmēr ar pacientiem runājot, viņi saka, bet es jūtos labi. Un es viņam saku, bet tas ir super, tieši tā jau arī jābūt. Preventīva medicīna sākās brīdī, kad cilvēks, ja pacients jūtās labi, viņam nekas nekaiš. Jo tajā brīdī, kad mēs, piemēram, kaut ko no kardiovaskulārām saslimšanām jūtam, tad to riteni pagriezt atpakaļ daudz grūtāk. Kas būtu tās preventīvās lietas, ar ko man būtu jāsāk, pat tad, ja es jūtos labi? Es domāju, ka sākotnēji būtu jādodas pie preventīva ārsta vai pie ārsta, kuram ir pieredze, pieņemsim, par preventīvu medicīnu. Mums ir noteikti daudzas lietas, mēs izrunājam ar pacientu viņa riska faktors. Ja mēs izrunājam par to, kāda ir viņa ģimene bijusi, kādas ir bijušas saslimšanas iepriekš, vai viņam kādi kaitīgā ieradumi. Tad daudz, kas balstās uz laboratoriskiem mērījumiem, tad, kad viņš veic šos asins analīzes, ja, un mēs šo visu profilu esam izveidojuši, tad būtu zināma bāze ar izmeklējumiem nepieciešama. Tātad paša pamata metoda būtu kardioloģijā ehokardiogrāfija. Ehokardiogrāfija sirds ultraskaņa, ja? Tātad ar neinvazīvu metodi, nekaitējot pacientam, mēs spējam ļoti lielu informāciju iegūt par viņu sirdi. Mēs redzam, kā sirds strādā, kā strādā viņa vārstuļi, vai ir varbūt kāda iedzimta sirdskaita, par ko pacients nemaz nejūt, un piemēram ir dzīvojis 30 gadus un nav nemaz jūtis, vai nav kaut kādas sirds mazspējas, pazīmes un tā tālāk. Kā nākamais solis, mēs taisam slodzes testu, jeb, kā tautā saka, veloergometrija. Veloergometrija savukārt ir tests, kur mēs pacientu uzliekam uz velospēdu, nu ne tā, kur mēs braucam pa ielu, tātad tas ir speciāls velospēds, pieslēdzam viņam elektrokardiogramu un monitorējot viņa sirds ritmu, elektrokardiogramu, asinsspiedienu, skatāmies, kas notiek tad, kad mēs sirdī liekam pastrādāt. Jo daudzas saslimšanas rodās, jeb, teiksim, demaskējās, jeb parādās redzams, brīdī, kad pat sirdī ir jāstrādā, kad ir slodze. Jo, ja mēs vienkārši guļam uz kušets, tad jau sirdī nav īsti nekādas lodzes. Tik tu pulti pārslēgt. Jā, tik cik televizoram pulti pārslēgt. Bet šīs veloergometrijas laikā tātad sirdī jau jāpastrādā. Un tur reizēm rodās kāda ritma traucējuma, atmaskoties, kad ir apasiņošanas traucējuma sirdī. Un mēs varam arī novērtēt, cik labā fiziskā formā ir pacients. Ļoti daudziem jauniem cilvēkiem veģetodistonija. Ja, ko daži ārsti īstenībā ļoti ātri uzstād šo diagnozi, ja, tad jaunietis atnāca viņam 30 gadi, viņam ir alps trūkums, nu kas viņam var būt, ja, droši vien veģetodistonija. Kur es vienmēr saku uzmanīgi, ja, klau, veģetodistonija ir diagnoze, kur mēs varam tikai pateikt, tad, ja mēs esam pārliecināti, ka viņam tiešām nekas nav.
ja mēs esam veikuši izmeklējumus, veikuši kaut vai banālu elektrokardiogramu, kurā mēs paskatāmies, vai ir visi vadīšana pa sirdi, viss ir normā, ja mēs esam šo bāzi veikuši un viss ir kārtībā, tad mēs varam sliekties varbūt uz diagnozi veģetodistoniju. Bet manā praksē, diemžēl, atklājās arī pavisam citi gadījumi. Ja? Tātad šādi šogad jau ir daudzi bijuši, kur pacientiem ir norakstīts ārnu veģetodistoniju, nekas viņam nav, un bijuši ļoti smagas sirds saslimšanas. Tātad tās ir reizēm nespecifiskas sūdzības, ja? Varbūt sareibst galva, reizēm tāds pārgurums, un tā kā gribās daudz gulēt, varbūt elpas trūkums, varbūt daudzās kaut kas krūšu, kur īsti nezinu kas. Varbūt ir ritma traucējumi, varbūt muskulis raustās, kā man parasti pacienti saka. Nu, tās lietas vajadzētu paanalizēt un paskatīties sīkā. Es pieļauju, ka daudziem no jums likās, ka tur iekšā tas viss ir kosmos. Nē, patiesībā tā nav. Es iekļāvos savos 300 eiro un mana atziņa ļoti vienkārša. Jo ātrāk mēs atklāsim mūsu problēmas, jo lētāk arī būs tās ārstēt. Pasaulē novembris ir zināms kā ūsu mēnesis, un tas ir visā pasaulē slaveni hokejisti, sportisti, aktieri ataudzē ūsas, jo tādā veidā viņi pievērš uzmanību vīriešu problēmām. Proti, man sēž pretī cieniems urologs. Kur ir jūsu ūsas, tad prasīšu? Ūsas bija jaunībā, tagad ir bez ūsām, bet nodarbojamies par ūsām. Par ūsām. Kur šis simbolē šis ūsu mēnesis tādos, nu tādu, lai skatītājs saprotu, kāpēc te jaunieši tagad pēkšņi ir ūsām visi? Jā, nu, problēma ir plašāka par ūsām, protams. Un mēs saprotam, ka ir nepieciešams pievērst sabiedrības uzmanību arī viņu orientēt par to, ka bez mūsu skaistākās cilvēks daļas sievietēm arī ir vīrieši. Un vīrieši, protams, ar ūsām vairāk asociējās. Atskatāmies vecās filmas un tam līdzīgi, tad vienmēr ir braši puiši ar ūsām. Un šis mākslīgs ļoti labs simbols ir arī pievēršu uzmanību, kas parādās pēdējos gados 5-10, ka arvien vairāk sabiedrības nekautrējas runāt par vīriešu veselību, tā skaitā ar ūsām to simbolizēt un tam līdzīgi. Šeit mēs runājam konkrēti par lietām, kas saistās ar uroloģiju. Ar uroloģiskām saslimšanām, lai cilvēki nedomā, ka tas ir sirds simbols. Šajā gadījumā es runājam par konkrēti šādu lietu. Vai tu var pateikt, kāda statistika šobrīd ir Latvijā, kas saistās ar uroloģiskām saslimšanām? Jā, paldies. Tad mēs saprotam, ka visā Eiropas Savienībā, tāpēc ar Latvijā, ar vienu pieaug vecāku cilvēku īpatsvars. Tagad pat ir pēdējā gados vai gadā, ir jauns termins, jaunais vecums, 65 uz priekšu. Tā kā šodien ir mērķis mums visiem kopā dzīvot ilgāk un dzīvot ar labāk. Par vīriešu un Latviju par kopā runājot, mēs saprotam, ka mēs nenodzīvojam pietiekoši ilgi. Un ja puikas piedzimst vairāk, dzimstot puiku ir vairāk, tad vecumā pēc 50 tie cipari ir diezgan nejauki. Apmēram 300 tūkstoši vīriešu vecumā pēc 50 gadiem un 480 tūkstoši sievietes. Un kā es net lekcijās minu, tad ko dara piedienas vakarā 180 tūkstoši sievietes Latvijā, viens pašas skumst vai iet uz teātru draudzeni un tam līdzīgi. Tas nav sliktākais varētu teātri. Tas nav sliktākais, protams. Bet kur tie puiši paliek? Tas ir tas jautājums. Otrs jautājums ir, kāds ir šo puišu veselības resursu. Mani ik pa brīdim uzaicina izteikt domas un pievērst arī tam uzmanību, un to dar ļoti plaši sabiedrība pievērš uzmanību sievietēm krūtsvēzim. Šobrīd tas novembris aktuāls, ka tieši pievērš arī uzmanību vīriešiem, runa ir arī par prostatas vēzi, par kuru jau daudz izliekās, ka tas uz mani neatiecās, bet tas, nu, tas var skart jebkurā brīdī. Kā ar šo situāciju Latvijā arī tā nav pati labākā? Tātad Baltijas valstis ir ar vienu no augstākām saslimstībām un arī mirstībām uz Eiropas pārējo valstu fona. Un tas arī nosaka to, ka pēc pēdējos gados tieši arī Latvijas urologi par šo ļoti iestājās un pievērš sabiedrības uzmanību. Otrs ir tas, ka šie rādītāji ar katru gadu pieaug, jo tomēr, pateicoties visām mūsu
pēdējo desmit gažu sasniegumiem medicīnā, sabiedrībā, dzīves kvalitātei, vidējais dzīves ilgums pieaug vīriešiem. Tātad visbiežāk atklāja šo slimību 70-75 gadu vecumā. Izdedot skaitli 69, 70, 75, iedomājies, o, man vēl ir līdz tam jānodzīvo, kā saka praktiskais latvietis, bet šo problēmu jau aktualizē nu, jau ap 40 gadiem, aicina vīriešus nekautrēties un iet veikt pārbaudi, pat tad, ja viss ir kārtībā. Bet padomāsim un tu varētu pateikt, kas ir tie karodziņi, kas brīdina, ka varbūt jau varbūt drusku par vēlu. Nu, es domāju, vīrietis, jo kamēr nesāp, piedodiet, bet kamēr nesāp, kamēr viņam aiz augs neaizlāk, viņam liekas, ka pāries arī. Nu, šeit arī pirms vairākiem gadiem bija ļoti labi tas salīdzinājums, ka cilvēks, tā skaitā arī vīrietis, mūsu organismas, tā ir būtībā bioloģiska mašīna. Un ja mēs ikdienā savu transporta līdzekli, parasto automobilu, mašīnu, vedam uz tehnisko apskati, pārbaudām gaismas, motorus, eļļas un ko tikai tur vēl ne, un par to visu, kā teikt, godīgi norēķinamies piespiedu brīvprātīgā kārtā, tad kāpēc nedarām mēs paši par to? Un no šāda viedokļa skatoties, būtībā ir jēdzīgi aiziet pie tā ārsta, tagad man pēc vārdu nekas nekaiš. Un tomēr klasiskās lietas, ko mēs dzirdam apkārt, kas skan tā ir dedzināšana, sāpju sajūta, potenci zudums, kas, protams, sarežģi intīmo dzīvi un dažādas citas lietas. Vai prostatas vēzi var laikus diagnosticēt bez simptomiem, vai tas ir to, par tam jāpievērš uzmanību, ka jau kaut kādi simptomi parādās? Jā, tātad to šodien tiešām var atrast ļoti laicīgi, ļoti nelielās agrīnās stadijās, nelielos izmēros, kas ļauj tālāk jau ļoti precīzi noteikt gan šo ārstēšanas apjomu, gan arī šo apjomu samazināt, piemēram, precīza apstarošana. Tātad pagājušā gadā abās mūsu vadošās universitātes slimnīcās tiek iegādāti modernākie starošanas iekārtas, kas ļauj fokāli izdedzināt šo audzēju un kas ļauj saglabāt lielu daļu visu funkciju, ko tālāk arī ar medikamentiem vai citādīgi var uzlabot, un šādajā veidā saglabāt dzīves kvalitāti. Tāpat ir jaunās operācija veidi, kad ir saucamās nervus audzējošas operācijas. Un te, protams, arī jaunā pieeja, ka daļai pacientu nemaz nevajag steigties ar ārstēšanu un tikai vērot šo audzēju. Jo iespējams, ka audzējs attīstīsies 3, 4 un 5 gadu laikā, tad šai vecumā, teiksim, 65 un vēl 3 gadi neārstēties, bet tikai uzmanīgi vērot, būtu pieļaujams un reāls iegūst pacientam. Un tad tikai ir viens noteikums, ka mums jābūt rokai precīzam mērī instrumentam, kas ļauj pateikt, vai audzēs progresē vai nē. Mēs runājam tikai par ļaundabīgiem audzēm, bet ir arī labdabīgi audzē, kuriem arī jāpievērš uzmanību, un kas gadiem ejot tīri normāli, ka vīrietis noveco un, piemēram, prostata palielinās. Kā rīkoties šādā situācijā? Tas ir tā vizīte pie ārsta vai paskatos internetā, nu viss jau ir kārtībā ar mani. Nu jā, šeit droši vien būtu tā pati filozofija, ka tāpat kā kārvies palīdz sirma mati, tāpat mainās sirds, asins vadī, acis, āda un arī prostatie priekšdziedzeris. Līdz ar to tātad no izmaiņas visos orgānus ir saistīts ar vecumu, neapšaubāmi. Taču nevienmēr tas ir ļaundabīgas lietas. Tad ir ļoti bieži labdabīga palielināšanās, kas izsauc raksturīgas urinēšanas traucējumus, simptomus, un arī šeit nevajag teikt, tas ir vecums, bet vecumu nevajag samierināties, simptomus var novērst, uzlabot, atjaunot un tā tālāk, ko pieļauj tad mūsdienu medicīnu. Jūsu tavi spēku vārdi vīrietim, kurš mūs klausās, vai sieva, kur klausās, un tomēr vajag lemt un vest to vīru pie urologu pārbaudi. Jā, paldies par šo jautājumu. Nu, tie spēku vārdi ir no viena liela urologa pasākuma Eiropas, kur teica tā. Mēs nevaram novērst savu novecošanos, bet mēs varam izdarīt ļoti daudz, lai viņa būtu pietiekoši patīkama un draudzīga pašiem un mūsu ģimenēm. Tā kā šos vārdus noteikti mēs varam adresēt, jo mēs tiešām esam 21. Gadsimtā un visi šie ieguldījumi, ko sabiedrība ir veikusi, gan zināšanās, gan izpētēs, gan medikamentos, gan dažādās citās tehnoloģijas, arī maz invazīvas, tas mums noteikti ļauj šo principu īstenot, gan dzīvot ilgāk, gan dzīvot arī labāk ar mazākiem zaudējumiem ārstēšanas procesā pret pārējo
organismu. Jā, dzirdējāt, ka novembris ir vīriešu mēnesis, un ja mums kāds pretī nāk ar kuplām ūsām, jūs zināt, ka viņš rūpējas par savu veselību. Kādēļ arī kādam no mums novembrī neaiziet pie urologa un painteresēties par savu veselību, jo mēs taču dzīvojam 21. Gadsimtā, un tas ir svarīgi rūpēties par savu dzīves kvalitāti, lai darītu apkārt laimīgus cilvēkus. Atgādinu, ka jūs skatāties raidījumu Dzīvīti brīvdienās un raidījuma turpinājumā kāda praktiska noderīga informācija. Caukstēšanās – parasta lieta, visi zinām, šņaukājamies, klepojam, nu pāries. Bet dažkārt šī te vienkāršā lieta pāriet bronhītā, plaušu karsonī, un nesaukšu vēl tālāk visas trakās slimības, kas no tā izriet, un tad viena no lietām, kas ļoti, ļoti palīdz, ir inhalators. Jūs teicāt par šo pirmo momentu, par to, ka cilvēks ir sācis klepot un viņam kas to, jā. Tad tas jautājums ir bieži vien tāds, kas tad notiek? Vai tas nemiers ir dziļākos elpceļos, kur atrodas bronku dziedzeri, kur pirmajās dienās ir ciet, uzbrieduši. Un mums viņi jādabūna vaļā. Jo tajā mirklī, kad izdalās, teiksim, no šīs uzbriedušais dziedzeres atvarās, no viņa izdalās ārā tas šķidrums, kas tur ir, un šī gadījumā mēs to saucam par krēpām, cilvēkam paliek viegli. Viņš varās klepot. Un pirmais, ko lai mēs varētu izdarīt, mums ir jāņem un vienkārši jādod kaut ko siltu, jo silts palīdz attaisīt vaļā. Un otrs ir, teiksim, šīs bronkdiltējušās vielas. Savukārt, ja mēs domājam par augšiem elpošanas ceļiem un tādu rīkles kasīšanu, nu ir bezgalīgi daudz dažādu preparātu, bet mēs uzreiz varam padomāt vienu lietu. Tur ir drusku tā kā iekais un saus. Mums vajag mitrināt. Kas ir ārkārtīgi svarīgi saprast, kurā līmenī inhalācija ir vajadzīga? Augšajos elpceļos, nu nosacīt vidējos, lielajos vai mazajos. Un tad, atkarībā no tā, tad mums ir jātais šīs inhalācijas dziļumi. Inhalātori ir ļoti dažādi un dažādām situācijām arī dzene paredzēti, bet šodien studijā mēs darbosimies ar vienu konkrētu. Šis inhalators ir paredzēts, un to var lietot gan augšējiem elpošanas ceļiem, gan vidējiem, gan arī bronhiem. Šīm brīdī mēģināsim šo aparātu salikt. Zāļu tvertītē mēs ielējam. Šeit mums ir ūdens. Lūk, šis ir miklotājs. Ko mēs ieliekam tvertnītē. Virsū mēs liekam miklotāja vāciņu. Paceļam vāciņu uz augšu un ar šo gredzenu varam noregulēt, vai mums ir vajadzīgs augšējos elpošanas ceļos, tātad lielākas šīs aerosola daļiņas, vai vidējos elpošanas ceļos, kur ir vidējas daļiņas, vai nu teiksim bronhos, jeb dziļākajos elpošanas ceļos, tātad uz mazāku. Tā, jautājums ir, kā tad īsti ir pareizi jāelpo? Ja mēs runājam par tādu vēlmi atdalīt krēpas, lai viņš būtu šķidrāks un vieglāk izdalīt, vai arī par rīkles galu problēmām, tad būtu vēlams tomēr nedarīt ļoti dziļu ielpu, jo ļoti dziļā ielpa noved šos tvaiks līdz alveolām, un tas nav gan labi. Pareizi lietojot, un man atkal jāatgriežas pie tā teiciena, ko mēs jau te lietojam, katrai lietai jābūt savā vietā, laikā, un tad ir efekts. Es savukārt, man ļoti patika profesori teikties par to, ka mēs bieži lietojam, man jau to vajadzēja vakar, runājot par daudz dažādām lietām. Tad, kad jūs domājat par savu veselību, atcerieties, ka varbūt, kad ir mirkļi, ka jums vajag to jau vakar.